Mans vārds ir Tigana Grasma. Es esmu cilvēktiesību aktīviste. Ikdienā es arī ar savu aktīvismu dalos sociālajos tīklos, kurus varat mani atrast, kā arī iesaistos dažādās nevalstiskajās organizācijās. Kā tu paskaidrotu nezinošam cilvēkam, kas ir transidentitāte? Transidentitāte. Ļoti tāds vienkāršs un liberāls skaidrojums būtu. Tas ir jebkas, kas ir ārpus strikto sieviešu, vīriešu binaritātes opcijām. Tas ir jebkas, kas ir ārpus jo šīs opcijas ir tik striktas, tik noteiktas. Ja mēs runājam, ja cilvēks par šo identitāti grib tā teikt saprast padziļinātākā veidā, mēs piemēram runājam par fizioloģiskajiem aspektiem. Attiecīgi tas ir kaut kas, kas netika dzimšanas brīdī tev piešķirts. Tavuprāt, aktuālākas problēmas sabiedrība šobrīd? Es atļaušos uzreiz pie šī jautājuma pieminēt arī Braidu, jo par to, ko mēs bieži iestājamies, tas ir par tiesībām. Bet tā lielākā problēma nav tiesību jautājums, tā lielākā problēma ir sociālā problēma. Kā mēs sociāli šo skatāmies, piemēram, tas pats Braids. Šogad atkal galvenā tēma bija love is love. Tā kā varbūt tas ir nedaudz par maz priekš 2024. gada, jo es saprotu, mums ir tas jaunais likums, kas stāsies spēkā, kad arī viendzimuma pāri varēs precēties. Bet tad, kad tas likums tiks pieņemts, kas tad? Mēs pārstāsim doties Braidā. Tā kā sociālā problēma. Viens ir tas, ka likumiski var kaut kas būt sakārtos, bet otrs ir sociālā problēma, un kā sabiedrība uz to skatās. Kādam problēmam tu saskaries ikdienā kā tāda sieviete? Protams, citreiz, kad tu ej uz kaut kādām valstiskām iesādēm, ar šo saskaras ļoti daudz transpersonas. Ja tev dokumenti nav nomainīti, vārds nav nomainīts, diez vai arī tev kāds respektēs par tavu identitāti. Otrs ir tad, kad cilvēki apzinās tavu identitāti, bet speciāli izmanto neņemt vērā, attiecīgi transvaldības dēļ. Un, protams, tas varētu pieminēt to faktu, ka es esmu trans sieviete. Tas, protams, arī daudz ko izmaina, jo viens ir tik diskriminētai kā sieviete, otrs ir tik diskriminētai kā transsieviete, kas ir vēl padziļinātāk un nāk ar visām citām problēmām līdzi. Tā kā sarežģīti, bet ir iespējams, bet jā, sociālais aspekts. Man ir paveicies ar to, ka es esmu bināra transpersona, es esmu transsieviete. Piemēram, tādas kā nebinaritātes opcijas mums Latvijā vēl joprojām nav. Bet interseks cilvēki nevar dabūt savu ierakstu pasē, jo opcija ir tikai vīrietis un sieviete. Tā ir tā politiskā ideoloģija, kurā mēs dzīvojam, kas pat neatbilst realitātei. Bieži vien tās dīvainības, ko viņi dara, ir izloka tavu vārdu attiecīgajā dzimtē. Bet bieži vien tev ir jāmaksā gan par dzimumu maiņu pasē, gan par vārdu pēc tam. Kas man liedz jau no pašiem sākumiem nesaprast to, kas es esmu, un kāpēc bija tas periods, kad es noliedzu to, kas es esmu. Tur mēs atgriežamies pie tās tēmas, kad mēs dzīvojam politiskajā ideoloģijā, cis-hetero cilvēku pasaulē, kuri ir izveidojuši visu šo pasauli ap sevi. Attiecīgi visi, kas ir ārpus šīs kategorijas, tad viņiem jāņemās pašiem. Es teiktu, ka es jau sāku teiksim tā, transformēties no 4 gadu vecuma. Tas nozīmē, ka es ļauju būt sev, es neatbilstu standartiem, es nedarīju to, ko cilvēki gaidīja no manis. Attiecīgi, kad man palika 7 gadi, es apzinājos to, ka cilvēki pret manīm izturēsies briesmīgi. Ar laiku sev pieņēmu, man bija tāds garš ceļš ejams. Varētu teikt, ka 16 gadu vecumā es varēju skaidri pateikt, ka es esmu sieviešu. Viens jautājums varētu būt, runājot pēc tās identitātes un dzimuma maiņas ir mainījušies radinieku un līdzcilvēku attieksme. Protams, ka ir mainījušies, jo kā es minēju jau, man liekas, sākumā, kad kurš vecāks un kaut vai radinieki grib, lai tas bērns izaug normāls. Jā, protams, atkarīgs no tās ģimenes, cik viņi ir atvērti. Pēc kādas politiskās ticības viņi dzīvo. Es esmu bināra, es esmu sieviete, un savas pieredzes varu pateikt, ka daudz cilvēki justos komfortablāk ar mani. Transfaktoris nepieminētu, viņi vienkārši par to aizmirstu. Es teiktu, vienkārši būtu sieviete, viņiem nebūtu jāskatās uz to, ka es esmu transpersona.
Tāpēc tas, ko es daru ar radiniekiem, ja viņiem kaut kas nepatīk, tad lai viņiem nepatīk. Bet es sev pateiktu, un man ar to pietiek.